Re! Viss ēters ir te! Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta zinātnieki nu pat kā ir ķērušies klāt viedo boju izstrādē. Tas būs jūrās, ezeros vai okeānos novietojams bojas, kas tieši saistē iegūs laboratoriskiem mērījumiem ļoti tūs datus par ūdens kvalitāti un piesārņojumu. Šī tehnoloģija nākotnē būs ļoti noderīga, piemēram, zivju fermām vai pašvaldībām, kam ir svarīgi kontrolēt ūdens kvalitāti pludmalēs. Vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Viedā boja ir jauna tehnoloģija, kas šobrīd tiek izstrādāta Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā, ar mērķi radīt iespēju ātru un efektīvu konstatēt piesārņojumu līmeni dažādās ūdens tilpēs. Pamatveids, kā dabūt visaptverošāko un vispilnāko datu apjomu vai datu kvalitātes novērtējumu, ir paņemt ūdens paraugu, aizvest viņu uz laboratorijām, un uztaisīt kaut kādu kopu ar eksperimentiem un saņemt kaut kādus rezultātus. Tas process ir ļoti ilgstošs, fiziski jāatbrauc, fiziski jāpaņem, fiziski jāizved, fiziski jānomēra un pēc tam jādara secinājumi. Tomēr nereti dati ir nepieciešami uzreiz, nevis pēc vairākām stundām vai pat dienām. Lai gan dažādas bojas ar sensoriem pasaulē ir pieejams jau kādu laiku, Latvijas zinātnieki piedāvā jaunu risinājumu, kas ļaus precīzu nepieciešamo informāciju par ūdens kvalitāti iegūt praktiski tiešsaistē. Bojā būs izmantots mikrospektrometrs, kas parādījās tirgu komerciāli parādījās tirgu tikai dažus gadus atpakaļ, pēdējos divus vai trīs gadus atpakaļ, un viņš nebija vēl pielietots tieši ūdens analīzēm tādā veidā, kā mēs to domājam darīt, bet viņš sniedz ļoti tuvus laboratorijas kvalitātes datus, laboratorijas kvalitātei datus. Jūras zivju fermām ir straujas kvalitātes izmaiņas, kuras var apdraudēt gala produktu zivs. Un šīs spektrometrs un dati no viņa, ja pareizi viņus apstrādāt, var sniegt super ātru atgrieznisko saiti fermas uzraudzītājiem vai īpašniekiem vai administratoriem, lai kaut ko mēģinātu izglābt vai salabot vai pārvietot fermu citur. Ar mikrospektrometra un citu sensoru palīdzību būs iespējams noteikt nevien virkni ar kaitīgajām ielām ūdenī, bet arī planktona ziedēšanu un ārējos piesārņojumus, piemēram, naftas produktus. Visa pamatā ir precīza algoritma izstrāde, kas ļauj apstrādāt sensoru iegūtos datus un izdarīt precīzus un pareizus secinājumus. Klients ir nopircis to boju. Viņš ieliek viņu, kur viņam vajag, viņam rādās, kur tā boja atrodas visu laiku, un viņam rādās visi tie sensoru dati, kas ir atnākuši uz datu bāzi. Un tie dati tiek apstrādāti caur algoritmu, kas pasaka, kas tieši nozīmē, ko nozīmē tas spektrs un ko nozīmē tas vispārējais. Tā lai klients, kuram nav sapratni par kaut kādām fizikas vai ķīmijas lietām, lai viņš zina, ko tas nozīmē. Labi vai slikti. Mums tiešām peldēs boju ūdenī un mērī spektrus un sazināsies ar internetu, un katru minūtu mēs dabūsim no viņas datus un redzēsim arī secinājumus, ko viņi automātiski izdarīs. Viedās bojas būšot salīdzinoši lēts risinājums. Pirmais izmēģinājuma prototips ūdenī tikšot palaists jau šogad. Nākotnē Latvijas zinātnieki izstrādātās viedās bojas ir plānots komercializēt. Pieprasījums pēc tām varētu būt gan no zivju fermām, gan ostām, gan piemēram no pašvaldībām, kurām ir svarīgi kontrolēt ūdens kvalitāti pludmalēs. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas.